Re! Viss ēters ir te! Nesen publiskajā telpā izskanēja ziņa, ka valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoras Ievas Jaunzemes organizētajā amatu pārdalē savus pašreizējos posteņus būs jāatstāj 18 augsta līmeņa priekšniekiem. Tajā skaitā nodokļu un muitas policijas pārvaldes priekšniekam Kasparam Podiņam un ģenerāldirektoras vietniecei Dacei Pelēkajai. Pēc šīs ziņas parādīšanās valsts ieņēmumu dienesta savā kontā sociālajā tīklā Facebook pēcāk pavēstīja, ka ziņotājs par to, ka dienestā paredzēts rotēt augsta ranga amatu personas neatbilst patiesībai. Par visplašāk šorīt jautāsim valsts ieņēmumu dienas ģenerāla direktorei Ievai Jaunzemei. Labrīt. Labrīt, labrīt. Nu, tad arī mēģināsim ieviest to skaidrību publiski izskanējušo informāciju. Tātad mēs jau tikko pieteikumā teicām, kā tad ir? Ir vai nav plānota šo amatpersonu rotāciju? Jā, es gribētu teikt, ka publiskā informācija nepatiesa, melīga tika pausta raidījumā nekā personīga pagājušā svētdienā. Un mēs jau esam lūguši šīs informācijas atsaukšanu, jo tas nesakos, mēs vērsīsimies ētikas padomē. Tie ir absolūti meli un teiksim, tādas spekulācijas, kas nenāk pa labu nevienam un tracina gan ieņēmuma dienas darbiniekus, gan arī sniedz pilnīgi nepatiesu informāciju sabiedrībai. Vai tas nozīmē, ka, piemēram, Kaspar Podiņa, Dacis Pelēka un pārējos, kas tika minēti, viņus nerotēs? Viennozīmīgi, jo šobrīd tātad ir projekti, kas ir uzsākti, viņi ir jāveic un nav nemaz tāda doma bijusi, ka šīm amatpersonām būtu jāmaina savu nodarbošanā šajā brīdī. Bet ja mēs runājam vispār par rotācijas plānu, tad cik es saprotu, Finanšu ministrija ir devusi vidām uzdevumu līdz 15. Februārim sagatavot rotācijas plānu. Vai tas tiek gatavots un tad ko šis plāns ietvers? Jāsaka, tam nav nekāda sakara ar Finanšu ministriju, jo jau 2019. Gadā es esmu izdevis rīkojumu atbilstoši PricewaterhouseCoopers izstrādātajām vadlīnijām, ka ir jābūt šādam plānam. Un tas mēs runājam par 19. Gadu. Jau no tā brīža tika veikti šie novērtējumi un tāds rotācijas plāns mums bija jāsagatavo. Tas termiņš bija 4. Maijs šī gada un arī attiecīgi uz to mēs arī strādājam. Un gribētu teikt, ka tur ir divi virzieni. Pirmā kārtām tomēr ir jāskatās varbūt reālāks to, kam ir kādi riski. Ja? Jo tikai caur korupcijas prizmu skatīties droši vien var, bet ir jāskatās arī citi aspekti. Un šobrīd mēs arī esam nostiprinājuši savu spēju vērtēt korupcijas riskus. Es domāju, ka būs arī pilnveidojumi tajā plānā. Bet tas saknes ir 2019. Gadā manis izdotā rīkojumā. Vēl viens jautājums noteikti varētu būt atsevišķi it kā par muitas darbiniekiem, atceroties tīri tos notikumus Terehovas punktā ar muitnieku aizturēšanu saistībā ar aizdomām par kukuļņemšanu. Vai tur šī iemesla dēļ varētu, nevarētu būt rotācijas? Runājot par muitu, notiek nemitīgi rotācijas, ja mēs skatāmies to, kas notiek muitā, jo maina savu atrašanātiet gan muitu vecākie, gan arī paši muitnieki. Bet kas ir svarīgi, tie, kuri ir iekļaut korporatīvās darbībās, viņi nav jārutē, viņi ir jāatlaiž. Un šobrīd tātad visi tie, kas bija Terehovā, 5 ir notiesāti. Pārējiem janvāra beigās būs tiesas procesi, es domāju, ka skatoties tiem, kas jau ir notiesāti, domāju, tiesas spriedumi būs bargi. Un mēs nerunājam par iespēju rotēt cilvēkus, par kuriem ir aizdomas. Rotācija ir piemērojama tajos gadījumos, ja cilvēks kaut kur citur spēj savu zināšanas izmantot labāk, un tam ir būtisks ieguldījums iestādes kopējā attīstībā. Ar kādas indikācijas, ka citos robežpunktos ir plānotas rotācijas? Ir plāns, tie jau, es kā es arī minēju, visa gada garumā tas ir noticis, jo ir pieņemti jauni darbinieki, un tas jau ir noticis, bet būs arī vēl izmaiņas, jā, jo Zukulu kungs ir aktīvs šajā ziņā, nav neviena. Kur būs izmaiņas? Mēs plānojam, kā es teicu, tas ir maijs, jo nebūs tāda metode, kā ir piekopta agrāk, un kas man nav pieņemama, ka cilvēkiem pa kluso dienu iepriekš iedo rīkojumu, saka, nu tagad tu brauksi. Ja. Cilvēkam ir jāpārņem lietas, viņam ir jāsaprot, kas notiek, jāinformē ģimeni. Ja. Un tad mēs skatāmies tā, kas ap maiju varētu būt skaidrība par to, kādas rotācijas notiek, un uz rudens pusi jau tad faktiski viņas notiek. Cik lielas viņas varētu būt? Nu, teiksim, kāda līmeņa darbinieks tās varētu skart?
Es nevaru teikt, ka viņas būtu lielas, jo viennozīmīgi, nu, milzīgas, ja, jo, protams, vienlaicīgi mums ir jāstrādā 24/7 muitā. Nav iespējams sākt visu domainīt vienā brīdī, ja. Es neņemu šos teikt, cik tas būs vērienīgi, tas notiks, to man sniegs informācijas Zukunkungs februārī attiecībā uz mūsu struktūru vienībā, un mēs vēlreiz šobrīd runājot ar darbiniekiem, skatoties, kādas ir jaunās funkcijas, mēs runājam par 3-4 vadītājiem, kas varētu tikt tīri no tā bloka, kas nav muita. Tie nebūs ne desmiti, ne... Nu, bet tas tāpēc, ka netiek galā ar pienākumiem? Nē, viennozīmīgi nekādā gadījumā tas nav saistīts ar... Tas vēl vairāk ir, ja cilvēks ļoti labi tiek galā ar saviem pienākumiem, tad viņam vajadzētu manā ieskatā piedāvāt jaunus izaicinājumus. Vēl klāt pie tā, ko viņš dara, tas nekādā gadījumā... Es šobrīd nevaru nosaukt nevienu darbinieku, kurš netiek galā ar saviem pienākumiem, tāpēc viņš būtu jārotē. Ja, tas ir, un tas varbūt ir ļoti svarīgi, arī viņu tiešie vadītāji šobrīd ļoti. Es redzu to situāciju, ka iestājās to, ne, to lūdzu, ne, to atstājies man, un tad es teikšu, iekšēja greizsirdība, jo, protams, ka labu darbinieku visi novērtē un grib pie sevī, bet organizācijas prasības varētu būt citas. Tātad rotācijas plāns maijā? Jā, viņš būs gatavs maijā, un tad lēnā garā, bet mērtiecīgi pārunājot ar katru darbinieku, tad iesim uz to rudens pusi. Bet respektīvi varētu teikt, ka tā vienkārši ir daļa no sistēmas, arī lai preventīvi novērstu kaut kādas nelikumību iespējamības, vai īsti nē, tur tomēr katrs gadījums tiek skatīts individuāli? Katrs gadījums ir individuāli, bet, kā es arī teicu, mēs stiprinam šo korupcijas novērtēšanas metodu, jo es pieņemu, ka, teiksim, tie laiki, kad Ievai Jaunzemei vai kādam citam vadītājam, kurš varētu vienpersoniski pieņemt lēmumu, viņam vairs tādu risku nav, jo tajā kultūrā es grūti iedomājos, un es arī kolektīvus runājos, kā atnāktu es un teikt, jūs pārrakstiet to lēmumu. Nu, tā nebūs, tā tās lietas jau nenotiek. Lielākie riski ir tieši tais līmeņos, kur cilvēki vienpersonīgs tiekās ar uzņēmumu. Tur mēs arī ieviešam 4 acu principu un arī šīs novērošanas kameras. Bet varbūt, ka tie riski augstākajos vadības līmeņos ir pavisam citi jau. Ja? Un tas ir mūsu šī jaunā, mēs sakam, korupcijas novēršanas centra, kas atrodas iekšējās drošības pārvalde uzdevums, pārvērtēt, kāda tad tagad ir tā labākā vai pareizākā risku novērtēšanas sistēma. Bet tad jūs varētu apstiprināt, ka, teiksim, augstākajā vadības līmenī jūs visiem saviem kolēģiem uzticaties un tur nekādas izmaiņas nav gaidāmas? Ja es uzticos saviem kolēģiem, tādēļ mums arī ir iekšējās drošības pārvalde un visi notikumi nav nevienas aizturētas no citām iestādēm. Tas ir valsts ieņēmuma dienesti iekšējais darbs ar saviem darbiniekiem. Nav neviena, nav ne finanšu ministrija nākusi arestēt kādu vai teiksim, knāps vai kāds cits. Tas ir mūsu iekšējais darbs. Un es uzticos iekšējās drošības pārvaldē, viņa sniegtajai informācijai, un ne par vienu man kolēģi nav riska informācijas, kas liktu man domāt, ka viņi ir negodprātīgi. Kā jūs pati jūtaties stabili savā amatā? Jā, es domāju, man nav nejūtu nekādu pamatu, jo šajā brīdī tas, ko es biju iecerējis, tas ir izdarīts. Un man ir termiņš 5 gadi, šogad būs 3, jā. Laiks ir bijis grūts. Politisku spiedienu neizjūtat no malas? Neizjūtu. Labi, šis temats noslēgts. Cita aktualitāte ārkārtējās situācijas laikā turpinās atbalsts sniegšana pandēmijas skartiem uzņēmējiem. Nu, nerad varam dzirdēt, ka kāds saka, man ir atteikts atbalsts. Kas ir tie iemesli? Protams, situācijas ir dažādas. Kas ir tie galvenie iemesli, kādēļ atbalsts varētu būt atteikts? 60% gadījumu, kas ir no kopējiem gadījumiem, tas ir 6% vispār atteikumu. Tas ir gadījumi, kad nav šiem samazinājums nekāda sakara ar Covidu. Ja? Jo skaidrs ir jābūt tiešai cēloņa sakrībai ar Covidu vai ierobežojumiem. Ja viņu nav, tad atbalsts tiek atteikts. Piemēram, grāmatvedis raksta, ka viņš nevar strādāt, jo ir apkārt slikti. Nu, tas gluži neatbilst tam, ko ir lēmums ministra kabinets, vai arī viena kafejnīca spēja pielāgoties tajā duālajā režīmā, otra nespēja. Tajā oktobrī un novembrī kopā bija 30 dienas, kad varēja uzņēmumus strādāt,
un 30 dienas, un ir uzņēmumi, kas uzrāda nulli. Tas nozīmē, ka viņi nav strādājuši ne tikai pirms ierobežojumiem, ne arī pēc ierobežojumiem. Nākošais ļoti būtiskais iemesls, protams, ir arī parādu esamība. Tas jau uz grantiem arī, kad ir parādi un nav sakārtot šīs attiecības. Un trešais, protams, kas ir jauns iemesls attiecībā uz grantiem, ka uzņēmums jau ir caur subsīdijām izsmēlis visu atbalsta apmēru, un viņam vairāk grantā nekas nesanāk. Un, nu, tā ir šīs reizes īpatnība. Tā kā uzņēmēji arī paši atsauc iesniegumus, labo viņus, precizē. Labot var. Labot var, jā. Un tāpēc šobrīd var pateikt, ka subsīdijas jau tiek maksātas par janvāri. Jau granti vēl ir daži no decembra, bet principā domājam, ka līdz janvāra beigām mēs pabeigsim savu darbu. Bet principā tāda situācija, ka atsaka, bet uzņēmējs saka, es nesaprotu, kāpēc man atteica, nevarētu būt, jo droši vien, nu, tad viņam tiek izskaidrots. Ja viņam tiek izskaidrots, jā, vēl bija divi gadījumi, ko mēs konstatējām, ka caur Nacionālā veselības dienas mēs neuzinām ārzemi par ārzemju vakcinācijām. Un bija atteikums darbiniekam, viņi tika apstrīdēts šis lēmums. Jā, tika iesniegti dokumenti no Vācijas un Francijas, un atbalsts tika izmaksāts. Un, principā, ir virkne gadījumu, kad tiek atteikts, bet ir apstrīdēts, un ir jauni pierādījumi, un atbalsts tika